Re, viss ēters ir te! Nīderlanda referendumā par Eiropas Savienības asociācijas līgumu ar Ukrainu paudusi skaidru nē. Pret līgumu nobalsoja 61%, bet par divas reizes mazāk vēlētāji 32%. Šis ir tas pats asociācijas līgums, kuru 2013. Gadā atteicās parakstīt toreizējais Ukrainas prezidents Viktors Janukovičs un kas izraisīja Maidanu protestus. Līgums ir ratificēts 27. Eiropas Savienības dalībvalstīs arī Latvijā, kā vienā no pirmajām, un tas pagaidu kārtībā jau ir stājies spēkā. Nīderlandiešu referendumā pateiktais nē tagad radīs apmūsumu politiķu vidū gan Hāgā, gan Briselē. Vairāk no Nīderlandes stāsta Ilze Nagla. Nīderlandes valdības cerības, ka uz referendumu neatnāks pietiekams vēlētājs skaits, un tas būs izgāzies, nepiepildījās. Taču tieteju 70% vēlētāji, kas vakar ignorēja referendumu, šodien rausta plecus, par ko tas vakar īsti bija. Es nedomāju, ka cilvēki īsti saprot, kāda ietekme būs viņu izvēlei. Vai jautājums bija pārāk sarežģīts? Jā, tas bija pārāk sarežģīts vienkāršajiem pilsoņiem. Premjeram Markam Rutem būs daudz, kas jāskaidro. Nīderlandes premjera Marka Rutes vadītā valdība, kas aicināja atbalstīt līgumu ar Ukrainu, ir piedzīvojusi apkaunojošu sakāvi. Un šorīt nepamodās tik priecīgā noskaņojumā, kā daži viņu vēlētāji. Kā tieši rīkoties tālāk ar referendumu rezultātiem, tas nav īsti skaidrs pat pašai Nīderlandes valdībai. Mums tagad jāapspriežas ar kabinetu, ar parlamentu, ar Eiropas partneriem, arī ar Ukrainu, lai saprastu, kādas būs šī lēmuma sekas. Tas mums prasīs laiku, jo vajag vienoties ar visiem iesaistītajiem, un tāpēc es lūdzu nedaudz pacietības. Izskatās, ka rezultāti ir pret asociācijas līgumu, bet tas neizdzēsīs draudzību, kas mums ir ar Ukrainas tautu. Mēs arī lūdzam pacietību no viņa puses. Mēs drīz nāksim ar atbildi. Tomēr Ukrainas vadība savu vilšanos par notikušo jau ir paudusi. Tiesa gan liekot cerības uz to, ka referendumam ir tikai konsultatīvs raksturs. Šis ir uzbrukums Eiropas vienotībai, uzbrukums Eiropas vērtību izplatībai. Diskusijas pirms referenduma ir tam pierādījums. Es pateicos visiem, kas balsoja par 100 000 Ukrainas atbalstītāji. Es pateicos visiem, kas Nīderlandē atbalstīja Ukrainu, politiķiem, brīvprātīgiem, slaveniem sportistiem un māksliniekiem. Tomēr es gribu arī uzsvērt, ka šim referendumam ir tikai konsultatīvs raksturs saskaņā ar Nīderlandes likumdošanu. Tomēr referenduma rezultāti arī demonstrēja, ka Eiropas iedzīvotāji ir visai skeptiski noskaņoti par tālāku Eiropas Savienības paplašināšanos austrumu virzienā, jo daudz šo referendumu par tirdzniecības līgumu ar Ukrainu interpretē tieši šādi. Arī līvānietis Dmitrijs, kas jau 5 gadus dzīvo Nīderlandē un pārdod paša zīmētos akvareļus ar Amsterdamas skatiem. Es uzskatu, ka holandieši visu pareizi izdarīja. Es pat viņu šorīt no rīta sāku cienīt, tāpēc, ka, manuprāt, Ukrainai vēl 30 gadus nav vietas Eiropā. Kultūras atšķirības ir pārāk lielas. Rietumeiropā ir tāda demokrātija, kāda nav Ukrainā un citās pierobežas valstīs. Ir pārāk sarežģīti strādāt kopā. Tomēr vairāki politiķi, arī Latvijas ārlietu ministrs, ir izteikuši cerību, ka referenduma rezultāti neietekmēs Ukrainai sniegto atbalstu. Ilze Nagla, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Amsterdamas, Nīderlandē.